Ir vairāk kārt bijis tāds posms, kad es tiešām visu gribēju pamest un es nezinu, aizbraukt uz Itāliju, paņemt vistas un audzēt tomātus. Tas bija mans tāds plans B, tāds pilnīgs pretējs, jo moda ir tik fast-paced. Bērnība bija, pirmkārt, esmu no Ventspils, un viņa nebija tik krāsaina, kā varētu būt izlikties, seku, ja kāds seko manam darbam vai tas, ko es daru. Viss bija diezgan piezemēti tādos toņos, un varbūt tas bija viens no tādiem, kāpēc esmu tik spilgts un košs savos darbos, jo es varbūt gribēju no tā visu tā kā izvairīties no tās ikdienas. Bet viss bija baigi forši līdz kādiem gadu septiņiem, kad nomira mana mamma, bet pirms tam viss bija tā kā ļoti veicinoši, tāds bērnība, ļoti aktīva, viņa man ielika mākslas skolā, un bija tāda daudzvedīga forša bērnība. Pēc tā, kad viņa gāja bojā, es tā kā, nu, par to baigi nerunāju. Un katrs to aizgāja kaut kā savā nostūrī, ar to informāciju dīlot, kā nu kurš kāds varēja. Un arī es nevarēju to īsti sagremot. Varbūt tāds ir iemesls, kāpēc iegāju tajā mākslē, jo es tā kā tur varēju kaut ko pats ar sevi, ar krāsu un formu meklēt, zīmēt, veicināt. Un, bet uzaugot Ventspilī pie dabas, pie jūras, bija forša vide. Pēc mammas zaudēšanas dzīvo pie omas, kur arī bija visādi sarežģījumi un arī ne tas, kas būtu bērnībā jāaiziet cauri, bet tas tikai mani beigās stiprināja kā cilvēku. Tas kaut kādā veidā es vienmēr atradu to visu, kā to varētu vai nu raudzīties uz pozitīvo pusi, vai nu tas man dod tādu spērienu uz priekšu iet un tiekties pēc kaut kādiem nereāliem mērķiem savā ziņā, uzdrošināties, braukt no Ventspils uz Rīgu studēt, vai no Rīgas uz Antverpenu un Antverpenas uz Londonu un riskēt, jo nebija īsti ko zaudēt. Nu jā, nu mana māma bija tāds tā kā centrs mūsu ģimenē, viņu visus mums tā kā salika kopā, viņa bija tāda ļoti progresīva domāša cilvēks, bija uzņēmīga, veicināja ģimeni, visādi satīstīts, viņa bija ļoti arī stilīga un forša un mainīja savu vizuālo tēlu diezgan krasi. Nu, viņa bija varbūt tāds spēcīgs cilvēks mūsu ģimenē, vismaz kā es to atceros. Un tēvs bija, bet man ar viņu nebija tik tūs attiecības, bet viņš bija tā kā fain, bet bija konflikti un viņš varbūt nevarēja īsti sagremot šo informāciju arī, un viņam arī bija grūti. Un vienkārši viņš nevarēja varbūt uzņemties šo te atbildību pār mani. Mans brālis vecākais jau aizbrauca studēt projām uz Rīgu, un māsa tikko arī taisa, nu, gandrīz pārbrauca uz Rīgu, un es tā kā paliku viens Ventspilī, un vienkārši kaut kā tā sanāca, kad es dzīvoju pie omas, kur varēja par mani tā kā parūpēties tīri, nu, arī emocionāli. Pabarot tur un tā tālāk, tēvam varbūt nebija tā praksa. Es nezinu, viņš vienkārši nebija tas, kas par visiem rūpējās mājās, kā ome vai kā mamma. Bet vēlāk mums pazuda kontakts, viņš iegāja diezgan dziļi arī reliģijā. Un tur bija visādi citi lietas, kuras man tā nebija, tas nav mans stāsts, vienkārši pazaudēju šo cilvēku kontaktu un jā, tā vienkārši sanāca, ka es mans ceļš aizvedu projām no viņa. Moda un māksla man bija ļoti tuva, nu kā jau no bērnības, man ielika mākslas skolā, jo es zīmēju mājās. Protams, tas nebija nekas profesionāls, bet es izrādīju interesi izpausties tādā formā. Nebija tā, ka es
zināju, ka mode būs uzreiz tas celiņš, bet es jau pirku, vai skatījos, es sākumā skatījos uz mammas vai māsas žurnāliem Vogue un Harper's Bazaar, kas bija Krievu tajā laikā. Un vēlāk, kad nu, kaut kādiem 8-9 gadiem, es jau sāku pamazām pirkt pirmos žurnālus šur tur. Un tad es pabeidzu, pirms es braucu uz Lietišķiem, es jau sāku pirkt arī ārzem žurnāls, amerikāņu Vogue, britu Vogue. Un es tā kā tīri taļ tā, ka man tas interesē vizuāli, es izpētīju to arī tā kā, kas ir tie dizaini, kas man patīk. Tad arī internets jau 90. Gadu beigās parādījās man, un es varēju tā kā googlot un meklēt dizainerus, ko viņi dara, kur viņi ir. Man bija klades, man bija tāda apsēstība savā ziņā. Es kolekcionēju visādas bildītes, saliku tā kā pa lapām šis, par šo dizaineru, un cik viņam ir līnijas, un kurā namā viņš strādā, vai nu, kurā modas nedēļā piedalās. Es tā kā izzināju tīri faktiski šīs te lietas. Un tā es arī sakontaktējos ar vienu no saviem draugiem, kuriem es joprojām esmu draugs, viņš arī kolekcionēja žurnālus, un mēs pirmajā kursā iepazināmies Rīgā, un viņam interesēja citas lietas, un man citas lietas, un tas bija interesanti veidot šo te dialogu, jo mums abiem bija ļoti liela interese par modi, un mēs viņu daudz pētījām, un mums bija savā ziņā vairāk zināšanas nekā skolotājiem, daļ tā, ka mēs vienkārši informāciju uzsūcām vairāk un izzinājām, un dalījāmies arī ar klasi, bet nu, mēs bijām tādi izaicinoši kursi savā ziņā ar to. Tā, nu, vismaz man tā liekas, ka mēs bijām. Un tas bija tāds lauciņš, kurā es jūtos ļoti komfortabli. Un skola, tieši Lietišķie, tagad Rīgas dizaina mākslas vidusskola, deva tādu labu pamatu, saprast, kā drēbe tiek veidota. Jo pirms tam es vienkārši zīmēju, gleznoju, ar māliem veidoju lietas Ventspilī, bet šeit tieši bija tā tehniskā puse, un to kreatīvo pusi es vairāk tā kā caur informāciju uzsūcu no žurnāliem un interneta. Un bija tāds laiks, bija tāds periods, kad, nu, pirmkārt es gribēju no Ventspils aizmukt savā ziņā, no 9. pēc ģimnāzija, pirmā ģimnāzija 9. klases beidzot, es aizbraucu uz Rīgu, nu, es gāju uz kursiem, Lietišķos sākumā, un tad es tiku modas dizaina nodaļā. Jā, nu tas bija tāds savā ziņā, es gribu tālāk iet, es negribu palikt Ventspilī. Tur nav nekādu šādu iespēju, un tad es tiku Rīgā, dzīvojot šeit un tiekot vēl pie vairāk lietām, pie grāmatām, kaut kādām lietām, kuras man nebija tur. Es izzināju, ka nu, pasaule ir vēl lielāka, ir šīs te iespējas, ir šīs te skolas, modas skolas ārzemēs. Top 3 skolas ir Ņujorkā, Parsons, ir Lielbritānijas, St. Martins un Antverpenē, Royal Academy of Fine Arts. Es pieteicos arī pēc Lietišķiem, tā kā man bija jādomā, jāspar šis te solis, ko es darīšu ar sevi, jo es tā kā saprotu, ja es gribu būt modas mākslinieks, man tādī laikā nu, Latvijā nav īsti iespēju darīt to, ko es gribu, kādu līmeni es gribētu izzinot visu šo, ko es esmu izzinājis. Es to šeit fiziski vienkārši nevaru sasniegt. Un ir šīs te 4 modas nedēļas, kas notiek pasaulē, New York, Milāna, Parīze un Londona. Un man ir kaut kā uz to pusi jāvirzās. Un līdz ar to es pieteicos sākumā San Martinā skolā. Diemžēl uz to intervijas netiku. Nu, man neuzaicināja, bet es pieteicos uz Antverpens, kas arī ir top 3 skola. Un es noliku eksāmenus un es tiku iekšā. Tas bija tas pirmais spēriens. Bet es arī nebija tik vienkārši, jo man nebija līdzekļu. Un man bija jāatrod šī tā iespēja. Un mēs atradām iespēju caur bankās tad devu kredītu uz studijām ārzemēs. Kurš deva man tādu papildus iespēju tomēr aizbraukt un darboties. Un tas man īsti nekas tāds īpašs tāds tā kā neturēja palikt. Es tomēr varēju riskēt un izdarīt šo, spērt šo soli un aizbraukt uz Antverpeni un mēģināt tā kā veidot šos te pirmos soļus.
Nu, tā kā, un ar laiku es sapratu, ka arī studēt gan Lietišķajos, gan Antverpeni, kad ir tie soļi nepieciešami, diezgan lieli, nu, ka viņi ir jāuzņemās un jāizlem, ko tu gribi, un jānostāt savus tāds mērķis. Es arī sapratu to, ka Beļģija nebija mana pilsēta, Antverpeni nebija mana pilsēta. Man tomēr kaut kas sauc uz to Londonu. Un pēc otrā kursa es tā kā pametu studijas Antverpenē, es arī nepabeidzu šo akadēmiju. Es aizbraucu uz Londonu, tikai paņēmu vienkārši vienā mirklī, es domāju, ka šis nav priekš manis. Nu, es domāju, pati tā vide, jo pamatā tur komunicē franču un beļu valodā. Un es mācījos, bet es nevarēju viņu apgūt. Tādēļ es, bet angļu valodā es runāju jau no bērnības, jo es uzaugu tā kā, tādā pašā, tā kā self-taught in a way, skatoties televizoru, multifilmus un mūzikas kanālus, jo mums bija satelīta disks tad tajos laikos. Un no tā es iemācījos šo te valodu. Un jā, man vienkārši vilkus to Londonu, un man vienkārši paveicās arī tur to, kad tur jau bija draudzene, ar ko es mācījos Ventspils no pirmās klases. Viņa jau bija aizbraukusi, un es vienkārši pie viņas nodzīvoju apmēram 6 mēnešus dīvāna. Viņa strādāja pa naktīm, es strādāju pa dienu. Es nestrādāju, bet es tā kā gulēju pa nakti, tā gāju pa dienu, kamēr viņa guļ. Pa pilsētu izzināju Londonu, vandījos pa ielām, gāju uz žurnālu veikaliem, grāmatu veikaliem. Jā, mēģināju saprast, kas ir nu, tā moda tālāk. Un tad 6 mēnešu laikā bija tāds punkts, kad nu, man tas kredīts vairs netiks, nu, viņš beigsies tūlītās, un tad man jāizlēma, vai nu es meklēju to darbu Londonā, un vai nu es neatrodu, man jābrauc atpakaļ uz Latviju, un tad burtiski pēdējā 6. mēnesī, vasarā, tas bija kaut kāds jūlijs, 2007. Gads, kad es gan atradu darbu, gan ar Golānu iepazinos. Es sāku strādāt Isimiyaki zīmola, Japāņu zīmola, es taisīju visual merchandising skatlogus. Tur nostrādāju labu laiku, un Golāns tieši tagad tad pabeidza mācīties modas skolā un strādāju pie Aleksandra McQueena tanī laikā. Un mēs tā kā viens otru atradām tādu riktīgu foršu atbalstu, būdami tā kā Londonā. Īsti nevienam, nu, tā kā nevajadzīgi, mēs tad viņš mācījās itāļu skolā Londonā, un es mācījos beļu skolā, kad es biju Beļģijā, bet, nu, tur tā hierarhija Londonā arī eksistēja, ka, nu, tomēr viss tas, kas ir British, or tur ir tā kā dizaineriem celiņšējams, un jā, bija grūti to kaut kā atrast, mēs mēģinājām kaut kādas lietas darīt, kaut kas mums sanāca, kas mums nesanāca, un tad mēs izdomājām, ka vērsim zīmolu. Pēc 2 gadiem, kad jau bijām tikušies, jā, uz saviem tādiem tā kā iekrājumi, viņš strādā, es strādāju, mēs uztaisījām pirmo kolekciju un parādījām to tādā modas nedēļa, kas ir paralēli oficiālajai modas nedēļai Londonā. Jā, un no tā mirkļa sāka viss tā pamazām tā kā veidoties, kāds kaut ko pamanīja, uzrakstīja. Lēdīgai Gagai uztaisījām tērpu, jo viņa stilisti mūs pamanīja Londonā vai kāds cits. Un to otro kolekciju mēs pieteicāmies tādam diezgan nozīmīgam konkursam, kurš vairs neeksistē, diemžēl. Saucās Fashion Fringe, un ar to otro kolekciju mēs vinnējām. Tas bija diezgan pārsteidzoši, jo bija cits favorīts, it kā nu vismaz tā tas izklausījās, klausoties cilvēkos. Bet tajā laikā mūsu žūrijā bija Rolands Morē un Claudija Šīfera. Un Rolands Morē ir ļoti tāds kad viņam kaut kas liekas, tad viņš to arī dara, un viņš tāds ļoti tiešs, un varbūt viņš kaut kā saskatīja mūsos kaut ko, es nezinu, bet tāds sajūta, kad mēs viņu uzrunājam. Jā. Jo, ja mēs skatītos pēc kaut tādas britu sistēmas, tad nu, neizskatījās tā baigi cerīgi. Bet jā, mēs vinnējām, un tas tiešām baigi palīdzēja.
tādiem jaunam zīmēm kā mums, vispār, nu, tā kā no nulis savā ziņā, gan iedeva studiju Somerset House telpas uz vairākiem gadiem par brīvu, sākumu kapitālu, reģistrējumu zīmolu legāli un dažādos tirgos, un visā industrijas cilvēki tā kā mūs konsultēja, aizved uz Parīzes showroom, kur varēja satikt pirmos bajerus, kas arī pirka mūsu kolekcijas, un no tā brīža mēs sākam pārdoties Harvey Nichols Londonā, viskaut kur Middle East, un arī Ķīna bija maziņa veikaliņa šur tur. Sākumā tas bija tikai tāds pieturspunkts, vēlāk Ķīna mums spēlēja ļoti lielu lomu. Nu jā, tas tāds bija tāds posms, mācīšanas posms arī, jo šī kolekcija, mēs visu radījām paši ar savām rokām. Un tas bija tāds koks ar diviem galiem ar to, ka jā, mēs radījām to visu paši. Es pats izšūtu tās kleitas, kas ir skatāmas manā izstādē tagad. Bet mēs kaut kā neapzinājums, ka tas arī būs jāražo tā kā tālāk vēlreiz. Un mums nebija šīs te kaut kādas ražotnes, kas to var uzņemties, šo te roku darbu. Un tad mums pašiem bija tas arī jādara, un tas radīja tādu citu dramatisku un dusmīgu periodu, ražojot šos te tērpus, jo viņi visi pilnībā izšūti, un katrs tērps aizņem vismaz 5 dienas, un ja tādi 10 jāuztaisa, tas vienkārši nav reāli, un tas ļoti ietekmēja tādu to nākamo kolekciju un arī mūsu attiecības dinamiku, un, bet tajā pašā laikā mēs mācāmies. Es varu pateikt, jā, Gulāns, mans ekspartners, bija ļoti pacietīgs, jo es esmu biju ļoti vispār tāds, man bija grūti kaut kā to visu aptvert, bet es tāpat darīju, jo tas bija jāizdara, bet jā, tas ietekmē kaut kādas mūsu personīgās varbūt attiecības šat tādu, bet tam mēs arī tikām pāri, un katrs šāds tas solis un spēriens uz priekšu, viņš nāca ar kaut kādu savu cenu vai vēl kaut ko, un bija jāmācās, ja tu gribi tiešām tur sasniegt, un tu turpini, un tu bliez, un tu skrien, un tu eji un dari, tā kā tas viss tiešām bija mūsu rokās, jo mums neviens neko īsti nekad nav tā baigi iedevis, mēs vienmēr kaut ko esam vai nu izcīnījuši, vai kaut kā to ir uzrunājuši tīri ar savu darbu. Es savā zīmolā ļoti atainoju tieši mūsu tādu personīgo pieeju un personīgo dzīvi un sevis. Viņi tās kolekcijas atainoju tādu mūsu veidošanos arī kā personības un arī kas notiek sabiedrībā. Mēs nekad nesekojām trendiem. Nu, to arī varbūt var analizēt vairāk, skatoties pēc kolekcijām, viņas ir ļoti tādas, sākumā vispār tādas tuvas augstai modei, kas Lielbritānijā nav raksturīgi, tas vairāk tādā franču tirgu ir, jo mēs darījām visu paši, un mums vienkārši fiziski nebija citu iespēju kā pašiem kaut ko darīt un ņemties ar to audumu vai izšūt vēl kaut ko. Jo pirmo kolekciju mēs vispār pilnībā paši divatā uztaisījām, otro drusiņu jau palīdzēja šuvē, un trešā jau praktiski tikai citi darināja, mēs tikai uztaisījām piegrieznes. Tas bija amazing priekš savu tādu tā kā sajusties kaut ko, ka tu esi uzrunājis tādu cilvēku kā Madonna, un bet netieši. Mēs viņu tā kā, nu, mums nebija iespēja viņu ne satikt, neuzrunāt nekādu cilvēku, bet, nu, protams, varbūt viņa nebija pirmā, bet varbūt viņa stilisti to pamanīja, bet viņa izdarīja to izvēlu, uzvilkt to tērpu, un ne tikai to, viņa tik ļoti viņu izjuta, kad viņa mums arī rakstīja Instagramā pateicības un ietagoja, ko parasti neviens slavenība nedara, un prasīja vēl, un mēs viņai šuvām vēl, un taisījām vēl, un sūtījām vēl, un viņu vilka vēl vairākus tērpus, kas arī skatām izstādē. Tā kā tur bija tāds dialogs, savā ziņā netieši, nu, pēc tam tiešāks ar caur Instagram sarakstoties. Un tas vienkārši atklāja to, ka pasauli pavisam savādāk ar to, ka ar Instagram var mēs tiešām tikt pie jebkuru cilvēka. Pat mēr Madonas, protams, varbūt viņi neatbildēs, ja tu rādi to darbu un rādi to Instagram vēl kaut kādos veidos, tas darbs aizies līdz tam cilvēkam, kam, kuru tu gribētu iztēlēt ģērbt. Manā galvā bija kaut kādā mirklī, es, protams, gribētu tērpt Madonu, bet es nekad mūžā nebija iztēlis, ka tas būs tas, ko viņi izvēlējās. Tā kā tas ir tāds interesants pats no sevis dialogs ar sevi, tā kā kas ir tie elementi. Man mamma, es domāju, ka ar mani lepojas. Es
Es domāju, jā, es arī, nu tā kā, man ir teikuši, kad viņi nu, ir bijuši cilvēki, piemēram, Golana mamma, viņa tāda diezgan ezotērisks cilvēks, un viņa teica, ka viņa jūt varbūt mans mammas tādu kā sarga eņģeļa formā mani pasargā, varbūt tas ir kaut kāds tāds, kas tā kā man palīdz arī kaut kā tādā ētriskā veidā, kad es arī tagad redzu sevi, kā es komunicēju ar cilvēkiem, kā es veidoju kontaktu, es kaut kā tanī, tajā procesā redzu savu mammu tagad tieši, jo viņa bija ļoti komunikabla, un viņai bija ļoti daudz cilvēku apkārt, un pašlaik es arī esmu iepazīstis ļoti daudz cilvēkus, būtams Latvijā 4 gadus, un es izveidoju ļoti interesants un foršs kontakts ar cilvēkiem, un man ir šī saskara ar ļoti daudziem cilvēkiem, un es redzu tajā visā arī savu to mammu, kā viņa komunicēja un veido attiecības, tāpēc es, jā, tur ir tāds interesants aspekts, un tāpēc es domāju, ka jā, es noteikti domāju, ka viņa ar mani lepojās. Ir vairāk kārt bijis tāds posms, kad es tiešām visu gribēju pamest, un es nezinu, aizbraukt uz Itāliju, paņemt vistas un audzēt tomātus. Tas bija mans tāds plans B, tāds pilnīgs pretējs, jo moda ir tik fast-paced, un Londona ir ļoti fast-paced, un šīs te iespējas ir. Un, bet tajā pašā laikā ir ražošana, veidošana, jāpārdot kolekcijas, jāatrod finansējums nākamajam odskatē, jo katram odskatē ir šausmīgi dārga, jāatrod sponsori, jāveido attiecības, tad tev jābūt ar visiem ļoti pozitīvi, un visu laiku ir success, jābūt šādai atmosfērai, kad viss ir vajag forši, pat ja nav. Un jāmācās nu, tā kā būt diezgan spēcīgam. Man ir ļoti paveicies, ka es satiku Golanu, jo viņš bija ļoti spēcīgs cilvēks. Un viņš ir ļoti spēcīgs cilvēks. Man bija jāmācās savas emocijas kaut kā, nu, tā kā turēt sev rokās vai spēcināt ar laiku. Un, bet bija jā, grūti, jo viss bija jauns. Un vienmēr bija kāds savā ziņā ugunsgrēks, kurš bija jādzēš. Un kaut kā jārisina problēmas, vai jā, nu, tā kā es saku, jāatrod finansējums vēl kaut kas. Un tev jābūt ļoti daudzveidīgam un ātri adaptējušam cilvēkam, lai, jā, lai to visu tā kā vienkārši nepaņemt un zin, nomest ar rokā, man tas nav vajadzīgs un aizskriet projām. Tā ir tāda viegla izvēle, ja to var tā, bet es, tā kā, man bija tāds, zini, kaut kādi, emocionāli virpuļi, kad jā, es aizskrienu uz mājas, vairs nevaru būt pārāk daudz, bija tāda pārpūduma ar visu kaut ko, un tad tu atnāc nākamajā, nu es nezinu, nē, nākamajā dienā, bet aiznākamajā, un tad tu mēģini tur izcināt to situāciju, vienkārši. Tagad es to savādāk daru, bet bija tāda emocionāla brīža, kad jā, tiešām es šito vairs negribu, un es vienkārši gribu iet dabā. Apmēram, bet tas ir tāds kontrasts, ko es tur pēc tam darīšu, pēc kādu laiku es gribu kaut ko darīt ar sevi, nu tā kā es nezinu, tas tāds. Es esmu diezgan content un apmierināts, jā, ar savu dzīvi. Pat ja viņa ir bijusi šatad vientuļa, grūta, un, bet viņa ir bijusi arī ļoti krāsaina, koša un bagāta ar visādām ceļojumiem, cilvēkiem, kurus iepazini un uzdrīkstēšanām. Un riskiem, tā kā, jā, ir forši skatīties atpakaļ, jo, kad es strādāju Londonā, es vienmēr skrēju uz priekšu, un mēs nenovērtējam šātad tos mirkļus, kas bija sasniegti, pat, ja Madonna uzvilka, ka tas bija forši, tas bija, nu, super happy, tā kā, uz 24 stundām, un tad jau nākamā dienā atnāk kaut kāds e-mails, un ja pēkšņi atrod naudu, jo savādāk nebūs modskati vai ražotnē, viss ir tā kā sagājis greizi, un mēs tagad zaudējam naudu, un mēs nevaram, tā kā mums jāatrod papildus līdzekļi. Nu, tā kā tu vienmēr tā kā attīsti un skrienas priekšu, un tagad ir tas mirklis, šie te 4 gadi, ko es esmu Latvijā, es esmu reflektējis un skatījies uz dzīvi. Es domāju, daudz to ir darījuši Covid laikā, raksturīgi pārskatījuši visus savus tāds tā kā paņēmienus un kaut ko adaptējuši un veicinājuši un mainījuši arī savā pieejas ceru. Visdaudz ir manā lokā ir. Un ir interesanti, ka mēs varam izkāpt no tā ceļa, ko mēs gājam, tagad tā kā adaptēties drusciņi. Tas ir svarīgi darīt tā kā ik pēc kāda laika, lai nav tāda stagnācija.
Es esmu laimīgs dzīvē un man liekas, ka tā ir izvēle, ko tagad es apzinos, ka tā ir izvēle un bija tāds process, kad es meklēju un kā ir būt laimīgam un kas tas ir un kāpēc neesmu laimīgs un beigās es pats ar sevi tā kā runājot, strādājot, es saprotu, nu, kad jā, tu vari izvēlēties to pieeju lietai, kā tu runā ar cilvēkiem, kā tu strādā, kā ir, un, bet neviens tev neko neiedos, tev pašam arī daudz kas jāveida un jāveicina un līdz ar to es uztveru, ka jā, nu, happiness is a choice.